Trīs dienas olimpiskā centra Ventspils ledus hālē notika šortreka sacensības Danubija kauss. Sacensībās piedalījās 129 šortrekisti no 14 valstīm, tostarp arī Ventspilnieki. Danubija kauss ir Austruma Eiropas kvalifikācijas posms, kas ļauj sportistiem cīnīties priekļūšanu Europa Cup Final, kas notiks Bulgārijas pilsētā Sofijā. Mums ir Eiropa sadalīta divās daļās, gan man tā liekas Rietuma Eiropa un Austruma Eiropa. Katrs sacenšās savā starpā, ir trīs kvalifikācijas sacensības, kurā mums ir valsts, kuras sacenšās savā starpā un astoņi labākie no katras grupas. Pēc tam brauc uz Eiropas kausu, ko tā kā kopvērtējam un tur sacenšās par pirmo trīnieku. Sacensības notika vairākās vecuma grupās – senior, junior, A, B un C, kā arī iesācēji A un B grupās. Ar Latvijas sportistiem šajās dienās spēkiem mērojās šortrekisti no Austrijas, Baltkrievijas, Bulgārijas, Čehijas, Krievijas, Latvijas, Lietuvas, Polijas, Rumānijas, Slovākijas, Turcijas, Ungārijas un Ukrainas. Skolā mums bija fiziskā sagatavotība uz ledus. Visi slidojām kopā, bet tad atnāca treneris un izvēlējās mūs trenēt. Slidojām, piedalījāmies sacensībās, kur izpildījām uzdevumu un ieguvām vietas. Viens no sacensībām, ko vislabāk atceros, ir otrā vieta. Tas bija Penzā, un man toreiz bija 9 gadi. Ieguvu pirmo vietu jauniešu kategorijā, un nākamajās sacensībās man jau bija trešā vieta pieaugušo grupā. Jums ir ļoti skaista pilsēta un labs ledus sacensībām. Šodien gribētos tikt 15-niekā, bet ir stipri konkurenti. Piemēram, ungārietis ir stipras, tomēr arī mēs, Maskavas sportistes, neesam tik viegli uzvaramas. Piemēram, mana māsa. Ventspils sporta skolas pars šajās sacensībās tika pārstāvēta kuplā skaitā un neizpalika arī labi rezultāti. Ventspilnieki ieguva ievērojumu medaļu skaitu un uz goda piedestāli kāpa sportisti, kuri jau ir pazīstami šortreka vidē. Novice Cēzēnu grupā pirmais bija Gustavs Krūsbergs 500 un 1500 metru distancēs, kā arī trešais 1000 metru distancē, kļūstot arī par kopvērtējumu uzvarētāju. Rojas Noviks kopvērtējumā izcīnīja otro vietu, viņam arī otrā vieta 500 metros, ceturtā vieta 1000 metros un sudrabs 1500 metru distancē. Novice B grupā meitenēm pārliecinoši labākā bija Nora Lodziņa, kas uzvarēja visās trīs distancēs, iegūstot uzvaru arī kopvērtējumā. Novice B zēnu grupā otrais kopvērtējumā palika Leonīds Puhtajevičs, viņam otrā vieta 500 un 1500 metros un trešais 1000 metros. C grupā zēniem otrā vieta Kārlim Krūsbergam, kurš uzvarēja 500 metru distancē, bet septītais 1000 metros un ceturtais 1500 metru skrējienā. Tomēr kopvērtējumā ar to pietika tikai otrajai vietai. Vīriešu grupā pārliecinoši uzvarēja Jēkabs Saulītis, un otrais bija arī Roberts Jānis Zvejnieks. Šī ir man tāds sēts mači tikai kā treniņu nolūkos, tāpēc mērķis nekād nav vienkārši trenēties un slidot uz laiku. Kādi ir tie lielākie mērķi, ja jau tu šo sauc pa sēts mači? Droši vien mērķis ir Eiropas kausa fināls, junioru pasaules čempionāts un, protams, nākamās olimpiskās spēles tālākie mērķi. Kad biju mazāks trenējos hokejā, ļoti labi padevās slidot ar hokeja sludām un kaut kā ieraudzīja, ka trenējās. Atnāca uz šajien pamēģināt ar tām šortrekslidām, treneris visi iemācīja, ļoti iepatikās. Sportists atzīst, ka rezultāts iespējams sasniegt tikai stingri ievērojot treneru norādījumus un cītīgi strādājot treniņos. Vidēji dienā uz ledus jāpavada pusotra stunda, vasarā vai brīvlaikā reizēm pat vairāk. Latvijā ar šortreku nodarboties iespējams tikai trīs pilsētās, un par galveno, kur viss arī aizsākās, uzskatām Ventspils. Jāpiebilst, ka Danubija kauss bija pirmās sacensības rekonstruētajā ledus hallē, kur iepriekšējā gada ledus laukums paplitināts par 1 metru un šobrīd atbilst olimpiskajiem standartām 60 metri līdz 30 metri. Gīta Mārtiņsona, Marks un Lennijas Kurzemes televīzija.